kara darbība Ukrainā likusi miljoniem cilvēku atstāt mājas un doties bēgļu gaitās. No valsts ļauts izbraukt sievietēm ar bērniem, bet vīriešiem jāaizstāv valsts. Par savām pagaidu mājām Valmieru sauc jaunie ukraiņu hokejisti. Ukrainas krāsas uz Valmieras ledus. Ukrainietis Jūlija un Jana ir no Kijevas. Pirms ierašanās Latvijā viņas viena otru nepazina. Abām līdzīgi dzīves stāsti. Все года, которые вот у меня родились дети, я занималась с детьми, то есть Līdz šim bija mājās ar bērniem. Meita ir čempiona bāles dejās. Man nācās viņai daudz doties līdz uz sacensībām. Tēls bija jāvadā uz treniņiem. Tagad sāku strādāt, esmu palīdzējusi bijušajam transporta ministram. Mums ir sava transporta darbinieku federācija, kura arī tagad kara laikā turpina maksāt algu. Tā mums atbalsta. Вот несмотря ни на что, вот продолжается война, но нам выплачивают зарплату. Man ir arī hobijs, esmu stiliste, vizāžiste. Taisījām smukas fotosesijas. Делали фотосессии красивые. У меня остался в Киеве муж, он сейчас работает, у них завод. Они Man Kijivā palika vīrs, viņš strādā uzņēmumā, kas izgatavo apkures katlus. Tagad mainījuši darbības jomu un pēc valsts pasūtījuma ražo bruņu vestes, dzēloņu stieples un prettanku ēžus. Растяжка называется такая вот, это на заводе они делают. Вот. Видите? В Латвии первый раз. Вы знаете, наверное, это Латвия, es esmu pirmo reizi, bet ziniet, mans vectēvs pa māmas līniju bija latvietis. Mums ir visi dokumenti, mēs to zinājām, bet nekad uz šejieni neatbraucām. Там знали, как бы вот, но никогда мы сюда не доезжали. Я из Донецка. Да, в 14 году мы, ну я коренная. Pati esmu no Doņeckas. 2014. Gadā mēs Krievijas agresijas dēļ pārcēlāmies uz Kijevu, jo sapratām, ka gribam dzīvot Ukrainā. Sākām dzīvi no nulles. Atstājām tur māju, visu. Paņēmām radiniekus un pārcēlāmies. 14. Gada. За эти 8 лет мы заново Tagad, šo 8 gadu laikā esam sev iekārtojuši dzīvesvietu un atkal esam spiesti bēgt no savām mājām. Со своего дома. Я сама по профессии финансист, экономист. Pēc izglītības esmu finansiste, bet veltīju laiku bērniem. Vecākajam bērnam ir 15, vadāju viņu uz sporta nodarbībām, ceļojām, mācījos valodas, dzīvojām labu un pilnvērtīgu dzīvi. Развивались, изучали языки. Ну? Вот этот. Этот лучше? Меньше давит? Да, вообще не давит. Да? Ну, супер. Tā kā dēls spēlē hokeju, Jūlija atsaukusies Valmieras aicinājumam un devusies uz Latviju. Facebook ir tāda lapa Ukrainas hokeja federācija, un uzreiz pēc kara sākuma tur bija aicinājums braukt uz Latviju un spēlēt hokeju šeit. Un piezvanīja un sarunāja, ka mūs sagaidīs uz Polijas robežas. Nākamajā rītā es ar bērniem devāmies ceļā. Salikām savas pauniņas pašas nepieciešamākās lietas un šo to, kas vajadzīgs hokejam. Kopā mēs bijām 7 cilvēki no mūsu komandas. Jana Valmiera ieradusies pēc neveiksmīga mēģinājuma apmesties Polijā. Выехали сначала в Варшаву, в Польшу, чтобы быть ближе к Украине, но в Сакума aizbraucām uz Poliju, Varšavu, lai atrastos tuvāk Ukrainai. Es ar abiem bērniem, mammu un māsu, un mūsu suņi. С нами выехали в безопасное место в Варшаве, но в Варшаве мы не смогли остаться, потому что мы не нашли Taču Varšavā nevarējām palikt, jo neatradām telpas, ko īrēt. Nepaveicās atrast, jo tur ir liels skaits bēgļu. Varšava ir pārpildīta. Gribējām, lai bērni turpina mācīties un nodarboties ar sportu. Чтобы дети учились и занимались спортом. А так как случилось, что часть нашей хоккейной семьи команды приехала. Sagadījās, ka daļa no mūsu komandas jau bija šeit, tad ar otro piegājienu ieradāmies šeit. Man šeit ļoti patīk. Ļoti laipni un patīkami cilvēki. Mierīga, komfortabla pilsēta. Šeit sākam uzelpot un nomierināties. Ну вот мы здесь выдохнули, как вот если это правильно понять, мы немножко успокоились. В основном у всех
Abas nav pieļāvušas domu, ka valsts tiks ierauta karā, taču atmiņās uz visiem laikiem iegulis 24. Februāra rīts. Это было сразу ясно, потому что это чувство, наверное, не передать и не спутать ни с чем. Kad sākās karš, bija uzreiz skaidrs, ka tas ir karš. Tās sajūtas nevar izstāstīt vai nodot. Mēs pamodāmies no tādas skaņas, ko grūti ar ko sajaukt. Bija tāds svilpiens, pamodāmies un sapratām, tas ir karš. Mūsu dzīvoklis ir 15. Stāvā, labi redzama visa panorāma. Redzējām lidojam raķetes. Pēc tam skatījāmies internetu. Pirmajā dienā palikām mājās, patvērāmies pazemes autostāvvietā. Otrajā dienā savācām visus radiniekus mammu. Mamma dzīvo ārpilsētā. Īs pēc tam, kad es viņu paņēmu, sagrāvu tiltu. Mēs varējām nepagūt. Kad sapratām, ka situācija paliek nokaitēta, bērni pārbijušies, sēdēt bumbu patvērtnē nebija variants. Ātri savācām mantas un devāmies uz Rietumu Ukrainu. Мы быстро собрали вещи, уехали на Западную Украину. В то утро, когда упали бомбы, вот мы проезжали, вот там горит военная часть. Видите, он приезжали уже. Четверо суток мы ночевали в бомбоубежище. И вот это настолько тяжело, что просто даже не представляете. Четверо суток мы слепамies бомбу патвертне. Jūs nevarat iedomāties, cik tas bija grūti. Tas morāli nebija izturams, tāpēc teicu, ka jābrauc prom. Tas nav fiziski, bet morāli grūti. Redzot, ka tiek nogalināti cilvēki. Piedzēlāmies 8:00 un teicu, ka viss vācam mantas pusstundas laikā visu salikām un braucām. Kamēr tikām ārā no Kijivas, pagāja 3 diennaktas. Tālāk jau bija ātri. Braucām līdz sākās komandanta stunda. Lvivā satikāmies ar pārējiem mūsu hokeja draugiem un robežu šķērsojām ar vilcienu. Polijā mūs jau gaidīja valmierieši. И там нас вот уже ребята с Валмера встретили, забрали. Много красивых фотографий. Это вот мы на лыжах катаемся этой зимой. Буквально февраль месяц, начало февраля. Мы даже об этом не задумывались. Вы знаете, у нас было столько планов. Ziniet, mums bija tik daudz plānu. Mēs visu plānojam, ceļojumus, brīvdienas, kalendārā saplānojām visu gadu. Es jau tagad neļauju skatīties tajā kalendārā, tāpēc, ka plānu vairs nav. Plāns bija aizbraukt uz Norvēģiju, vecākajam dēlam bija plānota nometne Anglijā. Plānojām būt kopā ar vecākiem nedēļas nogalē. Tagad viss ir mainījies. Ja tu agrāk sapņoji par kaut ko lielu, tad tagad par ko vienkāršāku aizbraukt. Uzreiz bija skaidrs, ka sācies karš, metu bumbas. To ne ar ko citu nesajauks. Kādreiz vecmāmiņa, kad stāstīja par karu, domāja, kāds vēl karš ir, taču 21. Gadsimts. Pasaulē miers jāpanāk citiem līdzekļiem, nekarojot. Meita ienāk istabā un saka, sācies karš. Skatos pa logu, stāv sastrēguma ar mašīnām, nekur vairs nevar aizbraukt. 6:00 no rīta bija neiedomājami sastrēgumi, stāvēja visi Kijiva. Tur bija panika un haoss, visi mēģināja bēgt. Es domāju, viena, divas diennakts un karš beigsies. Bet, kad pagāja jau 5. Diennakts, sapratu, ka tas tik ātri nebeigsies un man jādodas prom ar bērniem. Arī vīrs teica, protams, ka man jābrauc prom ar bērniem. Mums ir sunītis, to atstājām draugiem, špicis, viņu mums tikko uzdāvināja. Bērni sapņoja par sunīti un tagad neredzam, kā viņš izaug. Da, vy panimājate, mēs nevidim, kā viņš rastot. Valmierā ir viss, ko var vēlēties – miers, bērniem skola, iespēju sportot un bezgala daudz atsaucīgu cilvēku. Боже, мы так скучаем. Вы даже себе не представляете. Знаете, как говорят, у нас есть такая пословица, что в гостях хорошо, а дома еще лучше. Jūs pat nevarat iedomāties, kā es skumstu pēc mājām. Ir tāds teiciens, viesos ir labi, bet mājās vēl labāk. Ja būtu šeit atbraukus ceļojumā, teiktu, cik skaisti, jauki, un pēc nedēļas braukt mājās, iet uz darbu, vēstu bērnus uz skolu, bet tagad ir neskaidrība. Mēs visi skumstam pēc mājām. Tagad domājām, kā varējām nenovērtēt. Tagad viss būs savādāk. Мы так недооценивали её, что теперь мы говорим: "Боже мой, как мы могли недооценивать свою родину?"
Mums tagad galvenais ir saglabāt savas valsts neatkarību. Neviens nevienam neprasīja mūs glābt. Mūs nav ne no viena jāglābj. Cilvēki Ukrainā sāka beidzot dzīvot. Varējām brīvi ceļot, nekas tāds Krievijā nav iespējams. Что было у нас уже вот в Украине. А мы просто с паспортом показали паспорт и улетели куда захотели. Мы парадījām pasi un lidojām kur gribam. Pasūtījām dažādus Eiropas produktus. Mums palika 30 gadi kopš Ukrainas neatkarības. Sava valoda, svētki un tradīcijas. Свои традиции какие-то праздники там новые наши праздники, то есть нас не нужно спасать, у нас всё хорошо. Mums nevajag glābt, mēs sākām dzīvot. Mēs mīlam savu prezidentu. Paldies, ka viņš mūs nepameta un neaizmuka no valsts, bet atrodas Kijivas centrā. Cerēsim, ka viss būs labi un varēsim atgriezties dzimtenē un atkal to atjaunot. Diena no dienas domas atgriežas pie notikumiem Ukrainā. У меня родственники из России. Ну, многих родственников мы заблокировали. Man Krievijā dzīvo radinieki. Daudzus kopš kara sākuma esam nobloķējuši un vairs nesazināmies. Ir tādi, ar kuriem sazināmies, bet ir tādi, kas ir Kremļa propagandas varā un netic, ka mūs apšauda. Es nedomāju, kā ar radiniekiem tā notiks, cik ļoti tā propaganda likus cilvēkiem nedomāt. Mēs agrāk domājām, ka Krievija ir mums vistuvākā, bet šis karš tam visam ir pārvilcis svītru. Mēs esam ukraiņi un mums tādi brāļi nav vajadzīgi. И нам таких братьев в кавычках не нужно. Но родственники говорят, что нас освобождают, как им говорят, нас освобождают. Radinieki saka, ka mūs grib atbrīvot tāpat, kā viņiem to stāsta. Tikai no kā atbrīvot? Mēs esam krieviski runājoši ģimene. Tas, kas notiek, ir barbariski viena cilvēka plāni. Barbariski plāni одного человека глупые. Вот это наши друзья, это был их дом. Они доктора, очень такие известные в Украине, работали в институте ортопедии. Я, честно говоря, знаете, до сих пор хожу и думаю, Es сежу un domāju, iekniebiet man, es neticu, ka tā ir īstenība. Bet tā ir īstenība. Kijivā vēl neredz tās šausmas, bet, piemēram, Mariupoli ir nonesta no zemes virsas. Par viņiem sāp sirds. Мы знаем, что мы чётко победим, она закончится скоро. Mēs zinām, ka karā uzvarēsim. Karš beigsies ātri. Tam ir jābeidzas ātri. Mēs visi ticam, ka atgriezīsimies mājās. Agrāk vai vēlāk. Mēs būsim laimīgi, kad šķērsosim Ukrainas robežu. Пересечём границу своей Украины. Будем радоваться этому. Ни одна война не проходит стороной для психики человека, а для детской психики подавно. Nav neviens karš, kas neatstātu iespaidu uz cilvēku psihi, īpaši bērnu. Tāpēc ir labi, ka viņi te var turpināt mācības un sportot. Es ticu, ka tās sievietes, kas ar bērniem devās prom no valsts, nebija solis, lai aizmuktu un atstātu vīrus, bet solis, lai glābtu bērnus no tām šausmām. Bērni arī šeit seko līdz notikumiem, skatās ziņas, pārdzīvo par savu zemi. Мы все ждём, вот каждое утро просыпаемся и ждём, пока нам позвонят наши родственники, скажут: "Ну вот всё, вот можете ехать". Я думаю, что Катру рит помостамies un domājam, tūlīt piezvanīs mūsu radinieki un teiks: "Viss beidzies, brauciet atpakaļ". Tie ir lieli cilvēciskie un materiālie resursi, karam kaut kad ir jābeidzas. Tam nevajadzētu būt ilgi. Karam ir drīz jābeidzas, un Ukrainai ir jāsaglabā savas tiesības uz brīvību un jāpaliek neatkarīgai. Я думаю, что она должна закончиться, и Украина должна всё-таки отстоять своё право на свободу, и мы должны победить. Ukraiņu puikas, kuri tagad Valmierā trenējas un cenšas aizmirst karu šausmas, kādu dienu uz ledus mērosies ar Latvijas izlasi. Paspiedīs viens otram roku un cīnīsies par uzvaru laukumā, jo pats galvenais – valsts brīvība jau būs nosargāta.